Re, viss ēters ir te! Esam arī kultūras segmentā devušies iekšā rīt panorāmā un izstāstīsim vispirms un arī pēc tam par mūziku. Jā. Pianistā Georgija Sokina dažādās radošās šķautnes iztenojušās jaunā idejā. Šo piekdienu, 8. aprīlī, Latgales vēstniecībā Gors un sestdien Vidzemes koncertzālē Cēsis būs pianista solo koncerts un baleta viencēliena Lauskas pirmizrāde ar viņa mūziku. Ideju par laikmetīgā baleta viencēlienu Lauskas īsteno starptautiska dejotāja komanda horeogrāfes Milanas Komarovas vadībā. Un mēģinājumu vēro vai kolēģe Ilze Strenga. Kad pirmo reizi Milāna man uzrunāja, viņa man neatklāja, kas ir komponists. Mācīja man deju soļus diezgan ilgstoši, jo viņas horeogrāfija nav tik vienkārša. Un tad, kad izskanēja tā mūzika, es domāju, ārprāts, kas tas ir, nu kas un turēja līdz pēdējā. Publikas mīlētais pianists Georgijs Sokins laikmetīgā baleta viencēliena Lauskas mūzika radīja, ļaujoties ierakstu studijā improvizācijai Reformāta baznīcā. Māksliniekam patīk dažādo mikrofonu skaņas un muzikālā brīvība, bet jau ierakstu laikā viņš sajūt, te jābūt kustībai un tieši horeogrāfes Milanas Komarovas rokrakstā. Es nezinu, kas būs, es vienkārši ķeru momentu tajā brīdī baznīcā. Ja? Un līdz ar to, ka tur ir brīnišķīga akustika un brīnišķīga vēsture, cik tur skaņu ierakstu bija, un gan Gidons Kremers tur ierakstīja šnitki un viss, kas tur bija. Un laikam tās palīdzēja rast to atmosfēru. Visa situācija, kur notiek šobrīd pasaulē, tas mums liek aizdomāties par pasaules un vispār dzīvību trauslumu. Viencēliena Lauskas librets vēsta par mākslinieci un viņas dvēseles sāpēm, kas saistīts ar personiskās krīzes pārvarēšanu. Balerīna Lauma Berga zina, kā tas ir, ka daudzo traumu dēļ jāatvadās no balerīnas karjeras Hongkongā. Es šo visu stāstu patiesībā esmu jau izdzīvojusi arī savā dzīvē un to atvadīšanos varbūt no lielās skatuves, kas šķiet smieklīgi, jo esmu vēl diezgan jauna, bet tā tas liktenis ir bijis. Baleta viencēliens apvienos izcils dejotājus. Piedalīsies Latvijas Nacionālā baleta vadošā baleta māksliniece Baiba Kokina un solisti no Vācijas baleta teātra. Viss ir klasiskā baleta mākslinieka. Vispār tāda dejotāja dzīves stāsts. Katrs droši vien paņems to, ko viņam ir jāpaņem, bet es domāju, ka saskatīs, jā. Gan mani, cerams. Gan Laumu, gan cerams. Gan Gorā 8. aprīlī, gan Cēsīs 9. aprīlī koncerta pirmajā daļā Georgijs Sokins atskaņos Skrjabina Melno Mesu un Šopēna Etīdes. Darbi sasauksies ar baleta viencēliena Lauskas minimālismu stilistiku. Un tā ir arī šī laika noskaņa. Māksla ir reakcija uz to, kas notiek. Kā tev ir reakcija to kaut kā translēt publikai, tā ir liela laima. Bet tas, kas šobrīd notiek, ir milzīga traģēdija, protams. Ilze Strenga, Andris Sarma, Latvijas televīzija.